Добрый день, labdien, mīļā draudze. Здравствуйте, любимая церковь. Es domāju, ka mēs visi šodien ar prieku nācām šeit uz šo vietu. Я думаю, что мы все сегодня с радостью приходили на это место. Sveiciens arī tiem, kas šodien te ir pirmo reizi. Привет тем людям, которые здесь первый раз. Šī ir brīnišķīga vieta. Это чудесное место. Un Dieva vārdā ir teikts. И слово Бога говорит. Lai gavilē un priecājas. Pusis radvica. Tie, tie, kas pazīst tavu vārdu. Tu znāji tvoju īmē. Es domāju, ka mēs esam tie, kas pazīst Dieva vārdu. Ja domāju, što mi tie, kuri znāji Dievu īmē. Mēs zinām, kas mums ir apsolīts šajā Dieva vārdā. Što Boga piešal vētam slovi. Mēs zinām to. Mēs znājam to. Uz ko balstās mūsu ticība. Na što bazīrujca naša vērija. Uz ko balstās mūsu spēks. Na što bazīrujca naša sila. Un mūsu prieks. I naša radest. Un tādēļ es lūkšu, lai mēs ļaujam šodien atraisīties tam priekam un gavilēm. И поэтому я говорю, что здесь была сила Бога. Lai mēs pagodinam Dievu ar visu savu būtību. Будем славить Бога со всей своей силой. Bet pats galvenais, lai tavas sirds šodien priecājas un gavilē. Но самое главное, чтобы твое сердце сегодня радовалось и пело. Aicināšu visus celties. Поднимемся все. Pildīties nāc tā kunga kalnā
Скатись
zemes godību. Ved mūs savā kalnā, kungs. Tīvai parādīties un savam vārdam piepildīties. Nāc tā, kungā, kalnā skatīties viņa zemes godību. Godībai parādīties un savam vārdam piepildīties. Nāc tā kungā kalnā skatīties viņa zemes
Thank you.
Tu esi iesākums un visa nobeigums.
visi kopā. Uz viņu, Ješua, sauc uz viņu, sauc uz viņu. Saki, Ješua, es salpstu pēc tevis, saki, Ješua, ienāc manā dzīvē. Saņem savu dziedināšanu šodien. Pasludini uz savu dzīvi un saki, Jēzus Kristus vārdā, es esmu dziedināts no visām kaitēm. Pasludini savu dzīvi, saki, Jēzus Kristus asinīm, es esmu nomazgāts no grēka važām. Jo Jēzus Kristus ir kungu kungs un ķēniņu ķēniņš, Ješuā. Saki, es neesu vairs nabaks. Es neesu vairs nabaks. Man ir viss, kas pieder manam debesu tēvam. Aleluja! Ješuā! Ješuā!
Slava Tev, Ješuā! Slava Tev, Ješuā, par šo draudzes! Slava Tev, Ješuā, par katru vienu, kas šodien ir šeit! Slava Tev, Ješuā, par cilvēkiem! Par cilvēkiem, kuri ir izslāpuši un izslāpuši, kuri meklē Tevi! Slava Tev, Ješuā, par šo pilsētu! Slava Tev, Ješuā, par šiem reģioniem un par mūsu valsti Latviju, Tevs! Slava Tev, Ješuā, par mūsu valdību! Slava Tev, Ješuā, par mūsu prezidentu! Slava Tev, Ješuā! Un es ticu, ka Tavs prāts notiks pie visām lietām! Tavs prāts notiks pie visām lietām! Un šī tauta būs brīva, viņa tā jau ir brīva, bet būs vēl brīvāka! Ar šo brīnišķīgo vārdu, Ješuā, Tu padarīsi brīvus! Tu padarīsi brīvus cilvēkus no visām važām, no visām kaitēm. Ticu, ka Tu ved mūs uz apsolīto zemi, kur vairojas grēks, tur vairojas mīlestība. Ješuā! Pacel savas balsi, pacel savu balsi uz debesīm. Pacel savu balsi uz debesīm. Pravieto savu dzīvi. Pravieto savu dzīvi. Slava mūsu tētim. Visa slava viņam, visa slava viņam. Zinat, ko tētis saka? Es priecājos, ka jūs esat atnākuši pie manis šinī kalnā. Es priecājos par jums katru. Un neviens mūsu vidū nav noskumis, lai arī kas viņam šobrīd ir prātā. Dievs saka, es mīlu tevi, tāds kāds tu esi. Es tev dodu visu. Viss ir tev. Tavas rokas, lai ir paceltas gaisā, tavas rokas, lai ir vienmēr pilnas ar šo slavu, slavu Dievam, kad viņš tev dod visu, tas, kas ir viņam. Kas pieder viņam, tas pieder arī tev. Nešaubies ne mirkli. Tu esi vesels, tu esi dziedināts, tu esi laimīgs, tev ir viss, kas ir tavam tētim. Un tev netrūks nenieka. Un es lūdzu, mīļie, pagodināsim Dievu ar to, kas ir patreiz mūsu sirdīs, ar to summiņu vai kas tas arī būtu, jā. Dosim visu slavu mūsu tētim. Viņš ir visas slavas cienīgs. Thank you.
Tevs. Paldies Tev, Tevs, par ikvienu ziedotāju. Paldies Tev, Dievs, par šiem. Par šo Artevu, Dievs. Paldies Tev, Dievs, ka Tu katram esi sirdī līdzis šo summu, ka Tu esi uz katru sirdi runājis, Tevs. Paldies Tev, Tevs, ka Tu esi mīlošs, Tevs, ka Tu gādāsi par saviem bērniem. Un viņiem netrūks nenieka, jo viņi ir pie zaļainām ganībām. Jēzus Kristus vārdā. Esiet svētīti! Slava Dievam! Slava tam mūsu kungam! Dosim slavu! Dosim slavu! Pacelsim savas balsis vēlreiz, jo viņš ir labs! Halleluja! Halleluja! Gribas jau, lai turpināt vēl. Vienmēr gribas turpināt. Tiešām slava tam kungam par šo brīnišķīgo atmosfēru, ko viņš rada. Rada caur mūsu levītiem. Paldies viņam. Paldies, mīļie levīti. Jūs esat maleči. Tagad varam apskaut. Zem slavas. Šalom, draudze. Šalom, cerka. Miers jums. Miers jums. Vam. Nu, kā jūs jūtaties? Как вы себя чувствуете? Tas ir vienmēr tāds labs jautājums. Это всегда такой хороший вопрос. Kā jūs jūtaties? Великолепно. Dieva slavā vienmēr ir labi. Amen. Slāvi Božai visi kā horošo. Negribas ir nobeigt. Bet tas jau nenozīmē, ka slava kaut kur ir pazudusi. И то, что прославление кончилось, это не означает, что слава Божья пропала. Она здесь. Viņš ir šeit. Viņš ir šeit. Он здесь. Dievs man ieveda tādās pārdomās. Бог меня повёл в такое размышление. Kas tagad notiek garīgajā dzīvē? Garīgajā. Nu jā, garīgajā dzīvē. Что сейчас происходит в духовной жизни? Un man skanēja tāds vārds. У меня прозвучало такое слово. Pacietība. Терпение. Es viņu lūdzu, Dievs saki, par ko lai es sludinu, par ko lai es runāju. Я спрашивал Бог, о чём мне говорить? Он сказал вас проповедовать. И он говорит: терпение. Я, он Вич parādīja tādu lietu. И он мне показал такую вещь. Кому ши пасаула так много ко piedāvā. Что этот мир нам столько всего предлагает. Ka mēs, что мы nebūdami stipri iesakņojušies Jēzu Kristu, не будя твёрдо укоренившись в Иисусе Христе, kaut kā pavelkam līdzi как бы, šiem visiem piedāvājumiem. Начинаем как бы ходить за миром. Jo ko mums piedāvā pasaulē? Ну что, что нам мир предлагает? Nu visādas, nu, viņi prot izgreznot to visu, ja? Nu savu produkciju. Viņš умеет как бы, ну, раскрасить это всё. Un mums gribās arī to nopirkt vai paņemt. И иногда и нам тут точно, если будем честны, и нам хочется это взять тоже. Он грибас понято узрейс. И надо, и хочется это взять сразу. Он ты Dievs сака скататес, esat uzmanīgi. И тут Бог говорит, будьте внимательны, будьте осторожны. И извертē по priekšu, vai tev tiešām tas ir vajadzīgs. Подумай, нужно ли тебе это. Un ja tiešām tu gribi šo mantu iegūt, ja tu tiešām jūti, ka viņa tev ir vajadzīga. Nē, nē, tas ir pa visu kopumā. Nu, nu kā piemērs. Ja tu hoćeš etu ceļ, jā, to, padomai. Kaut sasniegt to mērķi, jā. Tā, padomai, nužno li tebe eto. Jā. Bet tiešām, ja tu saproti, ka tev vajag, nu, если ты понимаешь, что тебе надо, tad tev ir brīnišķīga iespēja patrenēt savu pacietību. Тогда у тебя есть великолепная возможность просто тренировать свое терпение. Vienkārši gaidīt. Просто ждать. Mēģināt krāt. Просто копить. Vai nu vienalga ko darīt. Ja? Nu, kā kuru Dievs uzrunās. Ja? Amen. Jā, jo pasaulē mums piedāvā
pasaules acīs tu varbūt izskatīsies kā kaut kāds zaudētājs, ja? Потому что если мир будет тебя, на тебя смотреть, ты наверняка будешь выглядеть как проигравший. Kāpēc viņi uz tevi tā skatīsies? Почему? Tāpēc, ka piedāvājums ir liels. Kārdinājums ir liels apkārt. Ja? То, что тебе предлагает, оно большое. И эти искушения, они большие. Paņem kredītu, nopērts. Paņem kredītu, nopērts to. Kādas problēmas? Возьми кредит, купи то. Возьми то. Какие проблемы? Ja, un bieži vien mēs paklupam tajā. Иногда христианины тоже здесь падают. Un tas, tas ir tā, tā, tā ir tas ir tas satans tas ir tas velna plāns, lai tevi novilktu nos, lai, lai tu būtu noslogos kaut kādās sfērās, nevajadzīgās tev. Это просто план сатаны, чтобы тебя отвлечь от главной цели твоей жизни. Ja tu, piemēram, esi iegremis šajos parādos, tu jau vairs nespēj pat normāli padomāt par Dievu. Ну что, если случается так, что ты в долгах, ты уже наверняка и нормально и о Боге-то не будешь думать. Тāpēc, ka tev galva sāp, kā nomaksāt, kā nomaksāt. Голова-то болит, как оплатить все, что делать. Ну, labi, tas kā ievads. Думаю, это как uz ko mēs iesim, начало, ko мы да. Virzīsimies. Jā. Jo pacietība tālāk. Pacietība neatnāk pie tevis automatiski. Viņa nenāk. Терпение никогда к тебе не придёт вот просто так. Tu nepiedzimsti jau ar pacietību. Ты вообще не рождаешься терпеливым. Jo pacietība, pacietība nāk no Dieva. Терпение идёт от Бога. Tāpēc tas ir viens no deviņiem garaugļiem. Потому это один из девяти плодов. Atceramies, ja? Garaugļus, pacietību. Помним, да, что терпение – это плод Духа. Jā, kā es iepriekš jau minēju, ka pacietības trūkuma dēļ, если не хватает терпения, mēs iekrītam dažādās problēmās vai situācijās. Мы попадаем в разные проблемы, ситуации. Jā, un pat pateikšu, cik labi tulkot ar sievu, sludināt kopā ar sievu. Как хорошо с женой вместе проповедовать. Viena miesa. Одна плоть. Что там еще сказать? Iedomājieties, pat pacietības trūkums var iznīcināt veselu paudzi. Nehvatka terpenija может вообще уничтожить целое поколение. Pieņemsim tāds spilgs piemērs kā Sauls, Saul, kurš nesagaidīja savu laiku, который не дождался своё время, aizskrēja и убежал. Nesagaidīja pravieti, ja, kā bija teicis, ka atnāks pravietis pie Saula un teicis, ko darīt tālāk. Не дождался он тогда пророка, который бы сказал бы ему, что не, что делать. Bet savā spēkā aizgāja un no pašol un svojoj svojej sile. Un mēs zinām, kas ar viņu notika. И мы знаем, что с ним случилось. Tā. Mozus. Moisej. Arī. Тоже. Viņam tā tauta tik tālu jau bija. Nu, iedomājieties, visu laiku kurnu un kurnu, kurnu un kurnu. Народ, который он вывел из Египта, все время роптал и роптал. Un atceraties, ja, ka viņš klintī ne tā uzsita, ne tā pateica, kā Dievs viņam teica. Ситуация, когда он скале стукнул тогда, когда нельзя было это делать, было нехорошо тогда. Ja, un viņš neiegāja apsolītajā zemē. И он из-за этой, как бы пустяка, не вошел в землю обетованную. Ja, un tāpat mēs, nu, paskatāmies uz, no otras puses uz Mozu. Pasmotrim s drugoj strany. Cik viņa bija stipra tā pacietība arī. Cik kakava viņš stingri turējās. Большая, какая у него была это терпение. Как он держался. Kā tauta nebūtu tur aiz viņa muguras kurnējusi. Ja? Как бы народ там не роптал. Viņš tik un tā gāja uz priekšu. Он все равно išел. И не смотрел ни на что.
Ну, viņš redzēja Dievu, viņa apsolījumus, un viņš vienkārši Бога, gāja. Он видел Бога, он видел обещания и шёл вперёд. Jā, un manas tēmas nosaukums šodien. Итоги моя тема называется. Trenēj sevī pacietību. Тренируй в себе терпение. Spilgs piemērs tam visam arī ir Ābrahams. Хороший пример этому всему это Авраам. Viņam visa, visa viņa mūžs bija viena liela pacietība. Вся жизнь его это одно большое терпение. Un no viņa mēs varam mācīties un smelties to visu gudrību. Очень много можем учиться. Paņemsim pirmo rakstuvietu, 1. Mozus 17:1-2. Первое место писания. Un Ābrahamam bija 99 gadi, kad tas kungs atklājās Ābrahamam un sacīja uz viņu. Es esmu tavs visuvarenais Dievs. Staigā savā Dieva priekšā, tad tu būsi taisns. Un es celšu derību starp sevi un tevi, un es tevi vairodams vairošu. Когда Аврааму было 99 лет, Господь явился ему и сказал, «Я Бог всесильный, помни, что твоя жизнь перед лицом моим проходит, и будь непорочен, а я силу предам завету, союзу, что заключен между мною и тобою, и дарю тебе потомство многочисленное». Es domāju, Ābrahams padomāja, Dievs, ko tu joko? Vai tu joko? 99 gadi un Avram, tu man tādus padomā, nu, Bog, nu, što tu šučiš sa mnoj? 99 liet. Par kādu tautu varbūt runa? Nu, kakoj narod? Bet ejo tālāk, 1. Mozus 15:3-6. Nu, idem vpirjot. Ābrahams uzreiz uzdot pret jautājumu, jo viņam apsolīta ir liela tauta. Nu, milzu, milzim tautas, jā? Ābrahams saka, 1. Mozus 15:3-6, redzi, tu man neesi devis pēcnācējs, viens no mana nama ļaudīm būs mans mantinieks. Un tad tā kunga vārds nāca par viņu. Šīs gan nebūs tavs mantinieks, bet gan tas, kas no tavam miesām nāks, būs tavs mantinieks. Un viņš tam lika iziet ārā un sacīja, skaties uz debesīm. Un skaiti zvaigznes. Vai tu spēji tā saskaitīt? Tikpat daudz būs tev pēcnācēji. Viņš tam sacīja. Un Ābrahams uzticējās tam kungam, un Dievs to viņam pieskaitīja par taisnību. Bītsie 15:3. Ты не дал мне сына, сказал Авраам, и потом, потому рожденный в моем доме раб станет моим наследником. Тогда Господь Бог обратился к Аврааму и сказал, раб этот не получит все, чем ты владеешь. У тебя родится сын, и он будет твоим наследником. Затем Бог вывел Авраама из шатра и сказал, посмотри на небо, видишь, сколько там звезд, такое множество, что их не счесть. Вот столько и у тебя будет потомков. Авраам поверил Господу, и Господь решил, что вера Авраама равноценна праведной жизни и добродетельными поступками. Dievs dot apsolījumu. Бог дает apsolu. Обещание. Tev būs mantinieks. У тебя будет наследник. Un kas atliek Ābrahamu darīt Ābrahamu? А что Аврааму остается делать? Только ждать. Nē, neskatoties uz savu vecumu. Несмотря на свой возраст старый. 99 gadi. 99 лет. Bet arī ir gan pacietība, mēs zinu, un arī nepacietība. Мы же знаем, что есть терпение, есть нетерпение. Ko dara Ābrahams tālāk? Что делает Авраам дальше? Viņš saņēma šo apsolījumu. Он получает это обещание. Dievs teica, man būs pēcnācēji. Бог же сказал, у меня будет потомки. Sieva viņam saka, klausies Ābraham. А жена говорит, слушай, Авраам. Ņem manu... Бери мою служанку, kalponu. Kalpotāju, jā. Un dari, kas tev jādara. И делай, что надо делать. Поатрени висю. Давай быстрее, чтобы всё это сбылось. Ну, всё-таки 99 уже. 1 Мозес 16:2-3. А у них Сара. И Бытие 16:33. Redzi, un Sāra ja teica Ābrahamam, redzi, tas kungs man nav devis 16:2-3.
Redzi, tas kungs man nav devis iespēju dzemdēt. Ej pie manas kalpones, varbūt no viņas man tiks doti pēcnācēji. Un Ābrahams paklausīja Sārajas balsi. Un Sāraja, Ābrahama sieva, paņēma Ēģiptieti Hagaru, savu kalponi, un deva to Ābramam par sievu, pēc tam, kad tas 10 gadus bija nodzīvojis Kānānas zemē. И сказала Сара Аврааму: «Господь не пожелал, чтобы я имела детей. Так войди к моей служанке Агире, и я приму ребенка, который родится у нее, как моего собственного». Авраам послушался свою жену Сару. Разве Бог ему сказал так делать? Он же сказал: «Жди». Тапат ари муздианас ир. Так и сегодня происходит. Есть такое, такая вещь. Мы срезаем ленам парадру. Что мы лезем туда, куда не надо, слишком быстро. Просто это сир санями правиятуему. Иногда это бывает так. Ты на тебя пророчествовали. Он Tu jau gribi, varbūt, lai tas pravietojums jau rīt jau sāk darboties tavā dzīvē. Конечно, ты хочешь, чтобы это уже завтра все сбылось. Ir, protams, bijis arī tā, ka viņš jau sāk darboties tev rīt. Конечно, было. И так, что... Dievs ir... Может быть, это скорее... Амен. Ну, что Бог же могущественный. Viņam nav problēma. У него проблем насчет этого нету. Bet, lai tevi izaudzināt, viņš pārbaudīs tavu pacietību. Ну, чтоб тебя вырастить, он-то будет проверять твое терпение. Saņēmi pravietojumu. A получил пророчество. Gaidi, pēc tevis atnāks. Жди, за тобой придут. Tā, kā tas bija ar Jāzepu. Tā, kā bija ar Jāzepu, помните? Viss sākās ar viņu brīnišķīgajiem sapņiem. Viņš redz sapņus. У Йосифа все началось с их его прекрасными снами. Viņš tā jau saka, es redzu sapņus. Он говорит отцу и братьям: "Я вижу сны". Es esmu Dieva mīlis. Я любимчик Бога. Savien vārdiem, я saku. Но я своими словами рассказываю. Ну, ko dara Dievs? Dievs saka, ну, labi, sāksim pārbaudīt. Бог говорит: "Да ладно, сейчас проверим тебя". Uz tavu pacietību. На твое терпение. Un atceramies, kas bija, kam cauri bija jāiziet Jāzepam, ja? И через что должен был прийти Йосиф. Cik interesanti ir, sākās viss ar bedri. Как интересно, все началось с ямы. Un beidzās viss ar faraona namu. Кончилось все с домом фараона. Viņš bija otrais pēc faraona. Он был второй за фараоном. Par savu pacietību. И за свое терпение. Cik viņam neietu grūti tajā laikā. Как бы трудно ему не было. Atceramies, ka viņš prasīja хлеба дар. Maizes cepējiem. Jā, maizes cepējiem cietumā būdams. Он спрашивал хлебодару, чтобы... Kad tu iziesi ārā, lūdzu pasaki par mani. Ты когда выйдешь в тюрьмы, ну напомни насчет меня, да? Что я тут такой сижу и несправедливо сижу. Bet Dievs neatgādināja. А хлебодар забыл и не напомнил насчет Йосифа. Un tad Jāzepam tā sirdsne jau sāk samierināties. И тогда у Йосифа уже сердечко начало смиряться. Un tad viņam bija jau palika, ceramies, viena alga. А когда ему стало уже все равно? Viņš jau iedzīvojas tajā cietumā. Он в тюрьме уже прожил там. Viņš saka, normāli. Ай, говорит, нормально. Un tad pēc viņa atnāca. И потом только за ним пришли. Labi, iesim tālāk par Ābrahamu. Ļoti patīk man tas piemērs Ābrahams tiešām. Насчет Авраама. Очень Tur хороший ir пример. Gan pacietība, gan nepacietība. Там и терпение, и нетерпение. 1. Mozes 17. Бытие 17. 16, 17. 16, 17. Jo es to svētīšu un no viņas tev došu dēlu. Es viņu tā svētīšu, ka viņa kļūs par tautām un tautu ķēniņi celsies no tās. Un Ābrahams nometās uz sava vaiga, pasmējās un domāja savā sirdī. Kā tad 100 gadus vecam vēl var būt bērni? Var bērni būt. Un kā Sāra, kura ir 90 gadu, varētu vēl dzemdēt? Я благословлю ее и дам ей сына, отцом которого будешь ты. Она станет матерью множества новых народов, и от нее произойдут их цари. Авраам пал низ, но про себя рассмеялся и сказал: «Мне 100 лет,
у меня не может быть сына. Да и Саре 90 лет, и у нее не может быть ребенка. Re, kur apsolījums ir, ko Dievs bija apsolījis, ka viņš dos Sārai, caur Abrahamu bērnu. Tev var pamanīt. Bohā bišķēl, što un das Sāri. Bohā skazal, što un das čiris Sāru jēmu rībionka. Un tev var pamanīt, ka pagāja, tad viņam bija 90 gadi. Ļoti svieklīgi. 90 gadi un pagāja 10 gadi. Uz 100 gados viņam tas apsolījums tika dots, ka, nu, vēl atgādināja par to. Prašlo 10 liet, i Boh zanava jumu napomnil ab etam abišanī. Kad bērns tiks dots caur pašu sievu, caur Sāru. Abišanī, što ribionak pridot čiris Sāru. Liekas, Abrahams jau bija samierinājis dēls, viņam ir piedzimis. Kažu, ca Avram uže smirilsia. Исаак же родился. Я, но Хагарес дэлс, у него пьедзима. Мантнекс ир, висит кахатиба. Незаконный сын родился от Агари, и как бы наследник есть, и все нормально. А ты откал Диос? И сака. Тут опять Бог говорит. Пар мантнеку бет, но Сарас. Говорит, наследник будет только от Сары. Ну, они обидели, посмеялись, тут ари вар изласить. Ну, они, конечно, опять посмеялись. Man ir 100, Sārai 90. У меня 100, ей 90. Par kāda vēl runa var būt? Какая речь вообще? Представьте себе. Bet mūsu prātā tas nav aptverami. Конечно, в нашем уме это вообще мы не соображаем такое. Bet Dievam nav problēma ar to. А у Бога вообще проблем нету насчёт этого. Un atkal bija tas laiks, ja, kur vajadzēja nogaidīt Abrahamam. Ja pēc būla eta vrēma, kde nāda būla ždāt Avramu. Smējās viņiem, bet nesmējās, bet... Smijotis, nesmijotis, no... Bet viss arī notika. Arī šodien tas viss var notikt. Vsio, ja tu tam tici. Eta slučilas. I sīvodņa eta možet praizēti v tvojē žizni, jēsli ty būdeši vērīt našot kakīh abišanī Božik v tvojē žizni. Vai tu esi gatavs gaidīt to, ko tev Dievs ir solījis? Потому вопрос сегодня, готов ли ты ждать то, что Бог тебе обещал? Nav jau taču tā, ka pēc bērna ieņemšanas, labi, nav jau tā, ka pēc bērna ieņemšanas mēs uzreiz kāpjam mašīnā iekšā un braucam uz slimnīcu dzemdēt. Когда мы зачали ребенка, мы же не на следующий день не едем в роддом рожать. Там нечего рожать еще. Mēs gaidām. Мы же ждем. 9 mēnešus. 9 месяцев. Un jo tuvāk laiks tas nāk. И чем больше приближается, ближе время идет. Jo, nu es kā vīrietis, jo tas laiks bija brīnišķīgs, ka tu jūti vairāk. Tā vrēma bija особая. Jo tuvāk nāk, jo vairāk tevi, nu, kaut kas tāds izaug tāds tevi. Krieviski tas vārds saucās trīpit. То в тебе появляется такой трепет. Не знаю, как латвийски то падает. Я варю. Ilgas tādas gaidīšanas, trīsas tāds. Un tu sāc jau skaitīt dienas. И ты уже начинаешь даже дни считать. Tuvojas laiks. Paliek tur 10 dienas. Время приближается. Там 10 дней. Skaiti vienu dienu, divas dienas, trīs. Один день, два дня. Bet nu nav jau tā, ka Dievs tev pasaka, ka tajā datumā tev būs bērns, bet nu... И не всегда бывает так, что вот... Un tad tev vēl jāpagaida. Такое число, сразу все происходит. Иногда надо еще дольше ждать. Jā. Pacietība formē tevi raksturu un izturību. Терпение в тебе формирует такой стержень и твой характер. Jā, tāpēc mums arī jāspēj izturēt viss tas spiediens, kas nāk mūsu ienaidnieka, jā. Потому нам надо выдерживать натиски врага. Уметь выдерживать натиски врага, когда он давит на нас, чтобы мы только не ждали больше. Jā, kaut kur mums ir jāpaklusē. Где-то надо нам помолчать. Kaut kur ir jāpasaka. Где-то надо сказать. Viss ir atkarīgs no situācijas. Все зависит от ситуации.
Un iedomājieties, rakstot šo tēmu, jo noteikti jūs katrs viens bijat domājuši. Представьте себе, я когда писала эту тему, и, наверняка и вы когда-нибудь думали. Cik liela pacietība ir mūsu Dieva? Какое большое терпение у нашего Бога? Cik reizes tu esi krātījis ar kūlociņu debesīs un teici, es несаемо то сколько раз ты своими маленькими кулачками на небо там кричал вот я бог ты мне не дал это ты мне не дал это а винч не дает а он не дает тапец ка винч ну что он грип предзе тебе нобредуш он хочет себя увидеть зрелым наконец-то я винч грип тебе предзе ар етренету то пациетиву он хочет видеть тебе плод духа терпения. Māja vai nemāja ar kulaciņiem, ja maši kulačkami, ne maši. Ja Dievam ir uz tevis plāns, если Бог на тебя пометил, у него есть твой свой план на тебя. Tad tev pakaļ atnāks. Это придёт, и за тобой придёт. Tas viss atnāks, jā. Это всё придёт. Kaut kas varbūt atcerās sevi, ja? vai nekādu tā nav bijis. Кто-нибудь у кого-то была такая ситуация? Un paskaties, pagāja laiks, tu jau paliecais vietāds mierīgāks. И посмотрите на себя. Прошло время, и ты стал поспокойней. Тебе уже не надо так сильно сразу всё. Man tā ir bijis. У меня так было. Bija laiks, kad es arī teicu, Dievs, ja tu man nedosi, tad es arī nekā nedarīšu. Было время тоже, я сказал, Бог, если ты мне не дашь, я ничего не буду делать. Bet es tik un tā darīju. А я всё равно делал. Tāpēc, kas tevi iekšā dzīvo, ir stiprāks par tevi. Par mani bija stiprāks. Потому что если у тебе живёт Иисус, Святой Дух, он сильнее un тебя. Laikam ejot, tu vienkārši samierinies ar visiem saviem apstākļiem. И просто идёт время, и ты смиряешься со своими обстоятельствами, там, то, что у каждого есть. Ja es dabūtu to uzreiz. Если я взял это сразу, получил сразу. Tā vai būtu vispār то, ко Dievs man devis kaut kāda vērtība. Да вообще было бы этому ценность какая-нибудь. Это узрейс санеб, узрейс ари. Если ты сразу всё получаешь, ты не ценишь это. Я зуд вертибас. Ценность теряется. Bet tagad es sapratu. Но сейчас я понял. Ka tas ir treniņš. Что это pacietībai. Тренировка моему терпению. Lai es kļūstu pacietīgs. Чтобы я стал терпеливым. Ļoti labs treniņš arī daudz bērnu ģimenēm ir. Очень хорошая тренировка. Divi bērni. Насчёт терпения. Varbūt kādam многодетным семьям. То есть es varu pārbaudīt un trenējos katru dienu. Или вообще на детях. Мы каждый день на этим тренируемся. Jā. Mums arī jāprot pieņemt cilvēki tādi, kādi viņi ir. Нам надо и учиться принять людей такими, какие они есть. Necensties viņu mainīt. Не стараться своей силой его изменить. Bet dot viņam to iespēju mainīties pašam. Но дать ему возможность меняться самому. Palīdzēt ar kaut kādiem instrumentiem, kas tev ir doti, kam tu esi cauri gājis. Помогая своим опытом, через что ты приходил. Es zinu, ka viena no... Viens tāds piemērs. Один пример такой. Viena no vislabākajām, viens no vislabākajiem pārbaudījumiem, kas mums tagad draudzē ir pieejams. Один из самых лучших проверок, которые у нас сейчас... Kas mums tagad ir... Što у нас сейчас имеется? Tas ir... Mums ir pieejams tagad līderu skola, Bībeles skola, kur tu vari... Есть библейская школа, есть лидерская школа, где ты можешь взять и посмотреть. Kā tev ies tajā visā? Как тебе пойдёт в этом? Vai spēsi tu atrast to laiku? Найдёшь ли ты время на это? Vai būs tev pacietība to visu darīt? Будет ли у тебя вообще терпение это всё проходить и делать? Kāpēc es par to runāju? Почему я насчёт этого говорю? Tāpēc, ka mūsu ģimenē tas arī bija viens no pirmajiem pārbaudījumiem. Tāds. Потому что в нашей семье... Ну? Потому что в нашей семье мы тоже проходили эти все школы, и это тренировало в нас терпение. Jā. Un tam vajadzēja iziet cauri.
И через это надо было пройти. Ja tu gribi kaut ko sasniegt, если ты хочешь что-нибудь достигнуть, tad что-нибудь tev, научиться, tad tev tam jāiziet cauri. Тебе надо через это пройти. Ja tu gribi, vari tādā veidā pārbaudīt. Можешь, проходя эти школы, себя проверить. Kāpēc es par to runāju? Почему я насчет этого говорю? Jo atklāsmes grāmatā 2, 1, 3. Книги Откровения 2, 1, 3. Jēzus raksta tādus vārdus. Viņš saka Efesas baznīcas, Efesas draudzei tādus vārdus. Иисус церкви в Эфесе говорит такие слова. Tā saka tas, kas tur labajā rokā septiņas zvaigznes, un kas staigā starp septiņiem zelta svečturiem. Es zinu tavus darbus un pūles, viņš to saka Efesas draudzei, un tavu pacietību, un ka tu nevari paciest ļaunus un pārbaudījis tos, kas saucās par apustuļiem, bet tādi nav, un esi atradis tos par meļiem. Tev ir pacietība, un tu esi mana vārda dēļ daudz cietis un neesi paguris. Напиши ангелу Эфесской церкви, вот что говорит тебе тот, кто держит в правой руке семь звезд и проходит между семью золотыми светильниками. Мне известны твои поступки, твой тяжкий труд и долготерпение. Знаю я и то, что ты не приносишь дурных людей и подверг испытанию тех, которые называют себя апостолами, и нашел, что они лжецы. Я знаю, что есть у тебя терпение, и что ты потрудился ради меня, но не утомился от всего этого. Skatāties šeit, šajā draudzē bija jau izstrādāti savi instrumenti. Смотрите, в этой церкви были свои инструменты. Kā pārbaudīt cilvēku? Как проверить человека? Vai patiešām viņš seko Jēzu un Kristu un grib kaut ko vairāk? Естественно ли он идет за Иисусом и хочет что-нибудь больше. Vai nu viņš vienkārši ir atnācis, nu, pasludināt to, ko или он просто вот так viltus pravieši, vai nu vienalga. Или он может быть вообще лжепророк и хочет просто себя поднять. Эфесес драудзе тая лайка atradās pie jūras. Церковь Эфесе в то время была у моря, около моря. Caur viņu gāja liels ceļš, kur brauca visi pārdevēji. Mimo ее daudz cilvēku. Išla baļšāja daroga, tam всякие продавцы и много людей были. Un daudz iegriezās, cik es saprotu, no šī rakstuvietas, tajā draudzē. И как я узнал, что много людей там просто проходили через эту церковь. Un daudz jau gribēja ieviest kaut ko savu. И многие хотели свое направление какое-то сделать в церкви. Bet te jau arī Jēzus viņus uzslavē par viņu pacietību. А здесь Иисус их хвалит за их терпение. Ka viņi nav paguruši. Что они не устали. Un strādāja ar šiem cilvēkiem, kuri bija ienākuši draudzē. Они работали с людьми, проверяли их. Atmaskoja viņus. Если надо, обличали. Un tā notika pie viņiem. И так было в той церкви. Vienkārši tika pārbaudīts ar cilvēki tika pārbaudīti ar Efesas draudzes cilvēki, viņi tika pārbaudīti ar savu pacietību, ja. Cik viņi gatavi ir nodoties un sākt atmaskot viltus praviešus un viltus sludinātājus. Бог их они были проверены этих людей, они проверяли, которые там проходили через эту церковь. Их было много, я понимаю, да? Jā, Jēzus jau brīdināja par viltus mācītājiem, kas nāk tērpušie savu drēbēs. Иисус предупреждал о лжепророках, которые приходили. Bija arī starp viņiem arī овечьей шкуре. Šie cilvēki, kuri nāca tajā draudzē, viņi bija samaitāti cilvēki. Viņi были всякие нехорошие люди. Jā. Kas centās arī kristiešus atkal sasaistīt ar bauslības ķēdēm.
Normal. Были такие, которые хотели христианов опять ввести в закон. Jo, как бы сковывать законом. Законом. Es to sapratu tā, lai apslāpētu to brīvību, kas bija no bauslības šajā draudzē. Чтобы перед, ну, предстать перед перед свободой, чтобы они опять стали несвободными и жили по закону. Bija arī tādi, kuri centās pārvest brīvību, pārvest, izmantojot brīvību, ja, kas bija tajā draudzē, un caur to visu tā kā atļaut grēkot. Были и такие, которые, говоря «свобода, свобода», просто разрешали просто грешить. Tāpēc bija nepieciešams šis pārbaudījums. Ja es vien vairāk saprotu. Потому и надо было это, эти проверки. Jā. Jā, šī tu smalkāk paskaidrošu, kur tā draudze. Tā draudze atradās lielceļa malā, kas veda uz Romu un austrumiem. Эта церковь была около дороги, которая вела в Рим. Un tāpēc daudzi pūļi gāja pa šo ceļu. И много народов шло по этой дороге. Un pirmā draudze viņiem bija tā Efesas draudze. И первая церковь, которая была, это была церковь Ефеза. Jaunajā derībā mēs varam daudzās vietās redzēt, ka pamudina mūs pārbaudīt novam zavete cilvēku. Мы много где видим, что Бог нам говорит: проверяйте, проверяйте. Jā. Jo cilvēks nevar ienākot draudzē, sāk sludināt kaut kādu savu mācību. Потому что человек, входя в церковь, он не может savus uzskatus, ja. Не может начинать проповедовать свои какие-то там свое учение. Jo katra draudze viņa pieturās pie saviem principiem. Ja. Каждая церковь она придерживается своим принципам. Kā Jēzus saka, ja, pēc augļiem, no viņa augļiem jūs tos būs pazīt. Jēzus говорит одно: по плодам их узнаете их. Arī. Kā tas ir? И как же это? Tas ir vienkārši. Kas bija Efezā? Это просто. Что было в Ефесе? Ja tu atnāci uz Efesu, nu, Efesas draudzi. Если ты пришёл в церковь Ефеза. Un tu gribi mainīties. И ты хочешь измениться. Savu dzīvi. От всего сердца хочешь изменить свою жизнь. Tev tiek pirmais, kas tiek pārbaudīts, tava pacietība. Всё, что первое, что тебе проверит твое терпение. Tu man atklāji Dievs, kad es rakstīju šo tēmu. Это Бог мне открыл, когда я писал эту тему. Ko darīja šī draudze? Viņa piedāvāja instrumentus cilvēkam, kurš grib mainīties. Она предлагала инструменты человеку, который хотел меняться. Varbūt tu gribi uzreiz. Может быть, ты хочешь сразу. Bet uzreiz nesanāks. Но вот прям так сразу не получается. Ir vajadzīgs šis process. Нужен этот процесс. Ir vajadzīgi šie instrumenti. Нужны эти инструменты. Šie principi. Эти принципы. Kuri ir izstrādāti draudzē. Которые в данной церкви. Tāpēc arī mūsu draudzē mēs jau zinām, ja, kas mums ir pieejams. И в нашей церкви мы знаем, что Tas ir encounters. Это encounter. Līderu skola. Līderiskajā skola. Bībeles skola. Biblijskajā skola. Un sadraudzība. Tas arī ir instruments savā starpā. Nu, družba, apšēnie. Sadružestva, jā, sadružestva. Ja tu gribi izmainīties, A если ты хочешь меняться, pieņem šo izaicinājumu no Dieva. Primi этот вызов от Бога. Jo Мājas, atvainojas, vēl mājas grupas. Grupa, arī mājas grupas darbojas. Обязательно надо посещать. Jā, jo mēs dzīvojam tādā gadsimtā, mikroviļņu gadsimtā. Dzirdējāt, jā? Мы живем в микроволновом веке. Neviens ne par ko negrib maksāt.
Никто не хочет реально платить ни за что. Maksāt ar savu laiku. Платить конкретно своим временем. Vajag tagad un uzreiz. Нам все надо сейчас и сразу. Как un, только так сразу. Jā, un kas notiek? И что происходит? Cik tu ātri nonāc līdz šim panākumam, es jau iepriekš biju teicis par to. Как ты быстро приходишь к этому своему прорыву? Tādiem cilvēkiem nepiemīt tādas lietas kā izturība un pacietība. Людьми, которые не готовы терпеть, ждать, а у них нет выдержки и долготерпения. Un līdz ar to nav spējas novērtēt to, ko tev ir iedevuši. И нету способности оценить то, что тебе Бог дал. Jēkaba 1, 2, 4. Jēkaba 1, 2, 4. Mani brāļi, uzskatiet to kā lielu prieku, ka jūs piemeklēt dažādi kārdinājumi, zinādami, ka jūsu ticības pārbaudīšana rada pacietību. Bet pacietība parādās pilnīgi darbā, lai jūs būtu pilnīgi nepeļami un bez kādiem trūkumiem. Братья мои, с великой радостью принимайте всякие испытания, зная, что ваша вера, пройдя через испытание, порождает терпение, и это терпение должно оказать свое действие, так что вы достигнете совершенства и полноты, и не будет в вас изъяна. Я не скатываюсь ни узко, то вот... O, mīļais, Jēzu, dod spēku, dod mums spēku, mūsu draudzei spēku. Halleluja. Slava Tev, Kungam. Spēku un izturību jau sākās pārbaudīt. Uz Tavu izturību. Vispār šodien gribu padalīšos ar vienu liecību, tas man ir nedaudz. Prosto padalīšu ar vienu pirmās dziesmas laikā. Во время первой песни, когда началось прославление, mēs tur ar Ilmāru sajūtām, es nezinu, Ilmārs noteikti arī sajūta tur nebija. Milzīgs spēks nonāca tur pāri. Мы там сзади с Ilmāram очень большую силу ощутили. Tik milzīgs, es nevarēju pat piecelties. Šitā te tupēja tur pie tās pults. Такую силу, что я даже не мог просто встать. Un nesapratu, kas notiek. Я там около пульта... Ko es sāku darīt, es jūtu nonāk, es Sidēl, dodu Ilmāram virsū. Не понимал, что делать. Я чувствую, идет. Nu, надо отдавать. Es tam jūtu, es šitā te tupu. Ilmārs arī uzliek roku atdot man. Sākās piridačas. Tas bija vienkārši kaut kāds nebijis. Это что-то особенное там было. Накрыло, я. Накрыло нас конкретно. Поднакрыло, накрыло. Кажется, Деус пескарас, лёд спецыг. Слава Виням, тешам пар то. Слава Ему за это. Я, тапец мус ятрене савам. Ejam tālāk. Тапец мус ятрене савам. Pacietība. Потому нам надо тренировать своё терпение. Jebkurās dzīves apstākļos. Во всяких жизненных обстоятельствах. Nav labāka treniņa par pacietību, kā trenēt pacietību. Нет лучшей тренировки, как это делать? Kā tikai paciest. Paciest. Как просто терпеть. Kukā вот латвийски вот это несалекас, я. Griežiski skan tā, нет лучшей тренировки терпению, как просто терпеть. Caur pacietību tu trenē savu pacietību. Tā. Через терпение ты тренируешь свое терпение. Jo mums kā kristiešiem jāaiziet no šīs mikroviļņu domāšanas. Нам, как христианам, вообще поскорее надо выйти от микроволновой мышления. Saņēmi pravietojumu, gaidi. Получил пророчество, жди. Bija vārds uz tavu dzīvi. Jā, nu pagaidies. Reizēm ir labi, reizēm nav labi. Es vienkārši tam nepiekrītu. Zogomu. Если мы просто сидели, когда на нас пророчествовали, мы вообще нигде бы не были. Но ждать надо, да. Аминь, аминь. Jāmācās un jāgaida un jāspēr soļi. Pacietība tevi audzina. Терпение тебя
Учит. Воспитывает. Лай ты не эси така лапа по веям, не садамес. Чтоб ты не был как шур, вот лист, который там ветер бросает. Успуш, тур ари ту. Где ветер подует, там tas, и ты. Тас ир та, кур, варбут садзерди, как вот тур бия вайрак помазания нонаси какая-то драудзе. Он ту узрейс метес тур. Ты как лист, вот, вот в той церкви там был, был Бог, и ты сразу туда побежал. Тур би излай специкс правиет. А вот в той церкви там, было, там пророчествовали. Он шита, и ты метаес, побежал метаес. Туда. И не надо как листу просто туда-сюда. Bet Dievs tev saka, trenē savu pacietību, ieņem savu pozīciju un savu vietu. А Бог говорит, найди свое место и тренируй свое терпение. Tev jābūt šim stīpram pamatam. У тебя должен быть твердый фундамент, на котором ты стоишь. Tev nav jāmeklē, kur ir labāk, kur ir varbūt sliktāk. Тебе не надо искать, вот там лучше, там, там хуже. Dievs ierunās tavā sirdī, kur tev būt un ko tev darīt. Бог сам проговорит в твоем сердце, где тебе быть и что тебе делать. Gaidi. Жди. Un spēr soļus. И делай шаги. Амен, амен, амен. Ej pretī. Ej pretī tam. И иди на встречу своему пророчеству. Stāvi savos, savās vētrās, turies. Stoj в своих ветрах, в своих бурях и держись. Ej caur tūkstnešiem. Иди через пустыни. Vienkārši esi uzticīgs. И будь верен. Neskrien meklēt kaut ko labāku. Будь верен, не ищи что-нибудь лучше. Gaidi un spēr soļus. Жди и делай шаги. Es varu padalīties ar tādu liecību. Ja. Jau ir, mums draudzē divi gadi ir. Našai cerkvi уже два года. Jūs noteikti arī redzēt, kas bija sākums mūsu slavēšanai. Вы, наверное, видели, как мы начинали здесь прославление, да? Un jūs redzat tagad, kāds ir līmenis jau. И вы видите, какой сейчас уровень. Bet jūs nezināt, kas bija iekšē. Kā, вы... viņi, kā viņi auga iekšēji. Но вы, šajā visā atmosfērā. Может быть, и никогда не видели, не заметили, как es... они росли внутренно. Jo es biju katrā, nu, gandrīz vai katrā mēģinājumā. Я был почти в каждом... Šodien tulks ir galīgi nekāds. На каждой репетиции. На каждой репетиции. Un redzēja, kādas cīņas viņi izcīnīja. И я видел, какие они... Какие... как они боролись. Борьба у них была. И какая борьба у них была. Ar kādiem голиафиям viņam vajadzēja cīnīties. С какими голиатами надо было сражаться. Piekritīsiet man, slavētāji? Mums daļa, daļa. Es piekritīšu. Un viņi gāja. Neskatoties ne uz ko. Несмотря ни на что. Un vēl joprojām viņi to iztur. И до сих пор они выдерживают. Un iet uz priekšu. Идёт вперёд. Jūs redzat tagad tos augļus, kuri briest. И вы сейчас видите эти плоды. Viņi briest, un viņi briest. Они созревают. Они созревают. Созревают. Они созревают, да. Jo viņi, viņos ir tā neatlaidība. Потому что я в их вижу неуст такое. Рвение. Рвение. Они горят. Русский язык такой богатый язык, что иногда 10 слов на одно латышское слово. Потому иногда каша просто. Что? Palīdzību no zāles. Jā, tāpēc, ja tev ir prosta, šis laiks... Prosta, Bogs šodien cirpienie majo vairšķivēt. Tu tikko pateici, ko es gribēju teikt. Ja? Tik, ne jau par tavu pacietību. Vienkārši, ko Dievs tagad dara šajā laika posmā. Что Бог делает в этом? Viņš pārbauda tavu pacietību. В этом сейчас в этом сезоне он проверяет твою терпеливость, твоё терпение, долготерпение. Jā. Cik tu būsi izturīgs, trauks? Насколько ты будешь крепким сосудом? Крепкий сосуд. Un cik Dievs spēs daudz tevi ieliet? И сколько Бог может влить тебя, когда придёт пробуждение? Man bija vīzija, tas man jāpasaka. Un viņam bija vīdienie. Ko Dievs dara? Što Bog dzielēt?
kā viņš pārbauda mūs. Как он проверяет нас. Man parādīja krāsni. Я видел печь, kur tek spēcīgas liesmas. Где горят сильное пламя. Tajā krāsnī iet cilvēki. В эту печь заходят люди. Un krāsnas galā. И в конце печи. Pie izejas. Где выход? Stāv eņģelis. Стоит ангел. Un ko viņš dara? Что он делает? Iziet cilvēki. Выходят люди. Vienus viņš sūta pa labi. Одних он посылает налево. Направо. Направо. Otrus pa kreisi. А вторых направо. Es jautāju, kāpēc tā. Ой, налево. Es jautāju, kāpēc tā notiek. Viņš saka, tie, kas iet pa labi. Почему? Так. Он говорит, те, которые направо. Tie ir izgājuši savus procesus. Те, которые направо, izturēja. Они прошли свои испытания и вы выдержали. А кас по крайси? Кас ар виньем? А я спрашиваю, а что насчет тех, которые налево? А виньи ет отру апли. Они идут второй круг. Un я ваек трешу. К сожалению. И если надо, еще третий круг. Un tā tas процесс нотек. И так этот процесс не заканчивается. Лучше быть в первом кругу. Nē, tāpēc tas ir tā, Dievs saka, es dodu katram vienam to treniņu, to iespēju. Потому что Бог говорит, я каждому даю возможность тренироваться. Es ne no viena neatņemu šo iespēju. Бог говорит, я никого не списываю Visiem, и ни от кого никого не удаляю. Visiem ir tā iespēja. У всех есть эта возможность. Ar otru. Если не пройдешь с первой, давай второй раз идти или третий. Jā, tāpēc mūsu Dievs ir labs. Naš Bog хороший, очень хороший. Un viņš grib visus redzēt. Он всех хочет видеть радостных. Un negrib redzēt tās nomākušas sejas. Priecājieties jau manī. Не будьте такие угнетённые, радуйтесь в Господе нашем. Viņš saka, priecājieties jau. Bet cik grūti mums varbūt to izdarīt. Liekas, par ko priecāties? Par ko priecāties? Кажется, о чём, насчёт чего радоваться? Снега нау. Снега нет. Сала нау. Мороза нет. Bet toties mājās ir silti. Priecājies par to, ka tev nav jākurina daudz. Jā. И в церкви тепло. И в церкви тепло. Un tev vienmēr ir silti. Labi, amen. Es Ticu, ka sapratāt šodien to vēsti. Я надеюсь, что как-то вы поняли эту мою небольшое послание. Pamatdoma ir pacietība. Главная мысль – долготерпение, плод Духа Jā. Святого. Dieva augļas, pacietība. Tāpēc trenēsim pacietību. Будем тренировать терпение. Izmantosim mūsu dotos resursus. Ja kāds grib, tā nav spiesta lieta, vienkārši katrs var pārbaudīt sevi. Будем брать инструменты, которые у нас в церкви есть. Мы никого силой не принуждаем. Это ваш выбор, хотите вы это или нет. Mums, kad sākās līderskola, bija pieteikušies cilvēki, un viņi gāja, maksāja cenu un trenēja savu pacietību. У нас, помните, когда лидерская школа была? Tas, kas ir gāja, tas noteikti 20 недель мы сюда ходили, учились, тренировались. Un tas bija vasarā. Это еще было летом. Putniņi čīvina, silts laiks. За окном там птички поют, тепло, а мы тут сидим и учимся. Jā, un es ticu, ka cilvēki ir daudz ieguvuši no tā. И я верю, что люди много от этого взяли. Priekš mums tas bija liels treniņš, kad mēs gājām arī šo pašu. И для нас это была тренировка хорошая. Аминь. Аминь. Varēsim dziedāt kopā. Būs šī brīnišķīga dziesma, kura bija pēdējā, pirms sākās vārds. Varam piecelties kājās. Tiešām slavēt no visas sirds. Piesaukšu šo vārdu, Ješu, lai viņš tiešām atklāja tev tās lietas. Parāda tev to ceļu, pa kuru tev ir jāiet. Savu ceļu, tavu ceļu. Jo es ticu, ka katram vienam ir paredzēts savs ceļš. Neskaties uz citu ceļiem, bet prasi Dievam to, kur tev jāiet un kas tev ir jādara. Un viņš tev noteikti atbildēs.
Nekas varbūt ja tagad nekas nenotiek tavā dzīvē. Es pilnīgi redzu garākam cilvēkiem, kuriem liekas, nu tulī trūkst tā pacietība. Dievs saka, pacietības. Pagaidi vēl mīļais bērns, pagaidi vēl mīļais bērns. Es tev došu, pēc kā tu augsti. Es tev došu to, ko es esmu paredzējis tev. Ko es paredzējis tev esmu. Nekādam citam, bet tev. Jo man uz tevis ir liels plāns. Man uz tevis ir liels plāns. Izturi. Galvenais, neiziet malā. Galvenais, nenovirzies no ceļa. Un uz šī kursa, ko tu esi uzņēmis. Es pravietoju uz vienu ģimeni, es vakar jau teicu, es nezinu, man atkal tas pravietojums nāk. Ekur šie divi cilvēki, Dievs teica jums, turiet šo kursu, ko jūs esat uzņēmuši, jo katram kursam ir arī nobeigums, kā lidmašīna, kad viņi uzlido gaisa, un viņai ir vieta, kur nosēsties savu lidostu. Tāpat arī jums, mīļie, uz Dievam ir liels plāns uz jums, uz jūsu ģimeni. Es jūs svētīju Jēzus Kristus vārdā. Jūs esat Dieva acīs čempioni. Turaties savu ieņemto kursu. Viņš jums dos daudz vairāk, nekā pat jūs domājat šobrīd. Slava Tev, Tevs, tiešām slava Tev, Tevs, ka Tu mums rūdi, norūdi un gatavo šai lielajai pļaujai, kas tojas, kas nāk. Tu teici, ka mūsu zeme ir apustuliska zeme. Jēs, slava Tev, Tevs, par to, par šiem spēcīgiem vārdiem. Bet, kad Tu šo vārdu paskaidro, liekas, cik tas ir vienkārši kļūt par apustuli, būt par apustuliem, būt par tiem pirmgājiem, kuri lauž šo ceļu un iet uz priekšu, neskatoties uz visām vētrām. O, mīļie, cik tas ir brīnišķīgi. Jo nāk šis pļaujas laiks, un pļāvēji viņam ir vajadzīgi. Pļaujamā ir daudz, pļāvēji ir maz. Bet es ticu, ka paceļās šie pļāvēji. Paceļās, kuri ņem šo vārdu, kas nāk no debesu valstību uz troņa, ņem šo vārdu un tur sevi. Jo Dievs nekad ar apsolījumiem nemētājs. Ja viņš tev teica to izdarīt, tad viņš arī izdarīs to tavā dzīvē. Tā kā Abrahams gaidīja un sagaidīja. Un mēs redzam tagad šos rezultātus, šos augļus. Cik ir daudz ticīgo apkārt. Cik ir daudz, ka Dievs viņam rādies zvaigznes, Dievs viņam rādies smiltis. Abrahams domāja, vau, ko tu Dievs tagad dari? Bet viņš apsolīja viņam, ka tas piederēs viņam. Un viņš būs. Un viņš būs tas tautas vadītājs. Mūsu Dievs ir labs, viņš ir varens. Ja viņš tev kaut ko ir apsolījis, viņš to arī izdarīs. Viņš to arī izdarīs. Gaidi. Trenējies. Trenē savu pacietību, mīļais draugs. Mīļais brāli, mīļā māsa. Un tu redzēsi šo brīnišķīgo augļu. Neieskriem par agru tajā. Halleluja. Izeid tai krāsnī cauri, norūdies. Esi spēcīgs un rūdīts metāls. Ir taču starpība starp parasto metālu un metāls, kurš ir tika norūdīts krāsnī. Viņš ir izturīts, viņš ir ciets. Slāva Tev, Kungs. Iešuā. Nāc Iešuā. Pieskaries pie katras vienas sirds, Iešuā. Pieskaries pie katras vienas sirds. Parādi Iešuā to ceļu, ko tu esi paredzējis katram. Parādi. Iešuā. Tā Iešuā. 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 Slāva Tev, Kungs. Slāva Tev, Kungs. Mīļā draudze.
jeb kādus spiedienus, kas nāk no tumsas spēkiem. Jēzus Kristus vārdā salaužu, salaužu Jēzus Kristus vārdā. Savas rokas uz debesīm. Paprasi savam tēvam, debesu tēvam, prasi tēvs, parādi man manu ceļu. Parādi, es gribu redzēt, kur tu mani virzi, kur tu priekš manis esi paredzējis. Un viņš tev atbildēs, viņš tev atbildēs. Slava tev, Jēzus, slava tev, Jēzus. Pasaki Tevs, es ticu Taviem apsolījumiem, es ticu Taviem apsolījumiem, es ticu, ka Tu man esi paredzējis kaut ko daudz, daudz labāk, nekā man tagad ir. Saki, mīļais debesu Tevs, es Tev pasakos par visu, es Tev pasakos par visu, kas arī notiek manā dzīvē tagad, es Tev pasakos par visu, es Tev pasakos par manu ģimeni, es Tev pasakos par savu vīru, es Tev pasakos par savu bērnu, varbūt kas... Nepaklausu man Tevi. Paldies Tev, Jēzu, par šo cilvēku, kas ir dots manā dzīvē. Paldies Tev, Jēzu, par šo situāciju, kas ir manā dzīvē šobrīd. Paldies Tev, Jēzu. Paldies Tev, Jēzu. Pasaki, es ticu, Jēzu, ka ar Tevi mēs iziesim šiem pārbaudījumiem cauri. Paldies Tev, Jēzu. Saki, paldies Tev, mīļais, Jēzu. Aleluja. Tava brīvība. Lai atnāk Tava brīvība. Ne tā brīvība, ko es varbūt esmu iedomājies, kādai viņa jābūt, bet lai atnāk tā brīvība, kuru Tu gribi dot man. Lai nāk tā brīvība. Lai atverās Tavas debesu logi. Lai nolīs svētā garā lietus. Pāri cilvēkiem. Lai šī izkultusi zeme tiek pabarota ar svaigām lietas lāsēm. Kaltusi zeme dot jaunus augļus. Nesīs augļus tūkstotkārtīgus. Šis zeme, kuri likās, ka viņa jau ir sausa un nekam nederīga, bet šī zeme ir Dieva plānā, un viņa nesīs tūkstotkārtīgus augļus. To es pravietoju uz mūsu valsti Latviju. Aleluja! Dievs saka, es mīlu šo zemi. Es mīlu šo zemi. Atmoda ir neizbēgama. Aleluja! Jo šis visas vēstmas, kas nāk, viņas liecina par to, ka nāk šis atmodas vilnis. Viņš Dievs šajā laikā gatavo cilvēkus. Dievs šajā laikā gatavo tevi un mani.
lai mēs spētu noturēt šo atmodu, lai šī atmoda ir pēdējā atmoda. Lai šī atmoda nav tā kā uzblauzējās kaut kāds un pazūt viss. Nē, šī atmoda būs milzīga. Šī atmoda būs pēdējā atmoda. Par to runā visi pravieši. Par to runāja Bobs Džons. Par to runāja Jeff Jensens. Ka Baltijas valstīs sāksies šī uguns. Slava Tev, Kungs! Mēs tiekam pārbaudīti ar pacietību, visa mūsu tauta. Un Dievs arī saka, paceliet savas balsis par savu zemi. Turiet viņu lūkšanās. Turiet. Turiet lūkšanās visas valdības un varas. Tā ir kā saucēja balss, tūkstnes. Dievs svētī Latviju, Dievs svētī Latviju, Dievs svētī šo tautu, kur augs pēc tevis, pēc tavas vadības, pēc tavas vadības. Un pēc tā laika, kad tu valdīsi pār šīs zemes, 100%. Slava Tev, Kungs! Alleluja! Šodien bijāt un esat. Man, kad atnāk jaunākais dēls, tas liecina par to, ka mums ir jānobeidz. Viņš kā indikātors pamatījāt, ne, pēc dievkalpojuma beigām viņš ir klāt. Vai ne? Svētdienas skola beidzās? Jā. Tu labi uzvedies? Jā. Ko es darījāt? Tātad viss bija kārtībā svētdienas skolā. Paldies jums. Slavētāji.